Solīts makā nekrīt. Cerības atjaunot pasažieru vilcienu satiksmi posmā no Rīgas līdz Reņģei un tālāk līdz Mažeikiem Lietuvā deva iepriekšējais satiksmes ministrs. Tomēr šobrīd runas noklusušas un tuvākajā laikā pasažieru vilciens šajā posmā visticamāk netiks atjaunots. Kāpēc tā skaidro Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Es sagaidu, ka vēlākais 2022. 2023. Gadā te kursēs arī pasažieru vilciens. Tā pirms 3 gadiem atjaunotā dzelzceļa posma Mažeiki-Reņģe atklāšanā sacīja toreizējais satiksmes ministrs Tālis Linkaits. Laiks jau iestiepies 2023. Gadā, bet runas par pasažieru vilcienu satiksmes atjaunošanu iecirknī glūda Reņģe-Mažeiki pieklusušas. Mūsu uzrunātie vietējie iedzīvotāji pie Reņģes stacijas atceras ministra solījumu un atzīst, ka joprojām cer uz pasažieru vilcienu. Protams, ka gaida. Vilciens ir ērtākā un drošākā satiksme, kad jebkuros laika apstākļos tu aizbrauks līdz galamērķim, nevis tā kā ar autobusu, kas šodien jau te vairākas reizes padzīvoja pa grāvjiem, slidenējiem visiem ceļiem. Dzelzceļa posmu no Latvijas robežas līdz Mažeikiem lietuvieši slēdza 2008. Gadā, demontējot arī sliedes, pamatojot, ka tās nolietojušās. Dzelzceļa satiksme šai posmā ar Lietuvu pārtrūka, bet pasažieru vilcieni Rīga-Reņģe kursēja vēl līdz 2010. Gada 22. Februārim. Pārvaldes vadītāji atzīst, ka likvidētā vilciena vietā Rīgu tika nodrošināta regulāra autobusu satiksme, bet to ietekmējot gan laikapstākļi, gan autobusu tehniskais stāvoklis. Ļoti daudz brauc uz darbu, jo viņam bija ļoti izdevīgs šis te laiks. Ļoti daudz lietuvieši tieši izmanto Rīgas lidos, nevis viņu Viļņas, jo tas ir daudz tālāk, šai pusē dzīvojošie lietuvieši. Un līdz ar to viņi būtu arī vienu no tiem, kas izmantot šo te līniju. Demontēto dzelzceļa posmu Lietuvas puse bija spiesta atjaunot. Tas deva cerības arī pasažieru vilcienu kustības atsākšanai. Satiksmes ministriju šo jautājumu deleģēja atbildēt autotransporta direkciju, un tajā norāda, šobrīd par to šai posmā netiek domāts. Pirmais iemesls – finansējuma trūkums, jo sabiedriskais transports tiek dotēts no valsts budžeta. Otrakārt, ritošais sastāvs šobrīd pietiek tikai jau esošo maršrutu nodrošināšanai. Tas vairs nav iekšzemes brauciena, tie jau ir starpvalstu brauciena. Tur nepieciešams arī starpvalstu vienošanās. Ne tikai teiksim, tādā tehniskā plānā, bet arī tādā finansiālā plānā, kad notiek šie norēķini, kā notiek šīs sadarbības veikt. Un jāatzīst, ka šeit nekas tāds ļoti nav gājis uz priekšu. Tie visi iepriekšēji nosauktie faktori nāk par sliktu šim projektam šobrīd, un attīstība nav. Daudz labāk šai posmā soks ar kravu pārvadāšanu. Ja 2021. Gadā tās bija 1,3, tad nākamajā jau 1,7 miljoni tonnu. Galvenokārt šīs kravas ir naftas produkti no Mažeiku naftas pārstrādes rūpnīcas. Autotransporta direkcijas pārstāvis Viktors Zaķis atzīst, ka šobrīd pieaugošās dārdzības dēļ tiek pārskatīti esošā sabiedriskā transporta tarifi, kas nav darīts vairākus gadus, kad būs izmaiņas šai jomā vēl nav zināms. Ieva Benefelde, Lanspēršavits, Skrundas televīzija.